Labdien! Šodien es Edvīns Puķe un kapteinis Nemo studijā parunāsim mazliet par konspiroloģiju. Par dažādām lietām, kuras mums stāsta, ka viņas tādas nevar būt, jo tādas it kā nevarot būt. Nu, kapteini, ko tu gribētu teikt šajā jomā? Konspiroloģija ir zinātne, viss ir zinātniski pamatots. Arī pašas revolūcijas šobrīd tiek izskaitļots, izkalkulēts, un tas tā notiek jau kopš krietni seniem laikiem. Ja mēs atskatāmies uz 17. Gada revolūciju, tad mēs redzam, ka tajā tieši konkrēti piedalījās Baruch nauda, kas caur Azefu un pāriem revolucionāriem tika iepludināta Krievijā. Tā ir banku nauda, Baruchi? Tā ir korporācija nauda, jā, jo toreiz sāka formēties korporācijas ar arvien lielāku ietekmi. Tās ir aristokrātu ģimenes. Aristokrātu ģimenes, kas būtībā Rietumu Indijas kompānija sākums, pēc tam viņi sāk akumulēt līdzekļus, izveidot bankas, pēc tam laupīja bagātos un par nelieliem procentiem aizdeva nabadzīgajiem tirgoņiem, kā Robins Hūds, Rebi. Tā kā būtībā visa runa ir par procenti Jā, no bankas. Jā, tie ir procenti. Augļotāji. Un tāpēc uz revolūcijām ir nepieciešams radikāls izskats. Kāpēc mēs šodien to runājam? Tāpēc, kad ir 13. piekdiena, atkal ir kārtējā revolūcija, vismaz mēģinājums, kā mēs redzējām, viss beidzās kā vienmēr ar nelielu pabļaustīšanos. Bet skatoties tālāk, mēs lielu uzmanību veltīsim arī Baltijas valstīm, arī 91. Gadam un visai tā mitoloģijai, kas ir ap to. Tātad, Edvīna, vai tu atceries 91. Gadu? Jā, protams, es gan nebiju uz barikādēm, varbūt man kādreiz goda nozīme piešķiras, kad es nebiju, jo būtībā es redzēju, ka nāca ar bērniem, ar mazbērniem, jo tie, kas nāca, man liekas, ka zemapziņā viņi nojaut, ka tur būtībā nekas tāds viņiem nedraud, jo taču normāls cilvēks savus bērnu zem lodiem nevestu. Un pārējais, ko mēs redzējām, manuprāt, bija ļoti labi organizēta provokācija ka ar dažādām rituālām slepkavībām. Nu, es labi atceros lielu CNN ekrānu, kurš rādīja notikums, onlainā bija nolikts pie ministra kabineta. Nu, skaidrs, katrā gadījumā 91. Gads nenāca nejauši. Tajā pašā gadā arī tika sadalīta un apēsta Dienvidslāvija, kā mēs zinām. Ja? Viņi nenoticēja, ka sadodoties rokās var iegūt neatkarību. Mēs noticējām un iespējams, ka tas mūs paglāba no Dienvidslāvijas scenārija. Nu, ir grūti pateikt. Tas gadījums, ka varbūt naivums izglāb dzīvību dažam. Varbūt. Bet sadošanās rokā ir viens no 198 paņēmieniem, ko lieto Gene Sharp tehnoloģijas. Tas ir tāds večuks, kurš dzīvo paša dibināta Alberta Einsteina institūtā, aizņem divas istabas, kuras piekrauts ar grāmatām. Instrukcija no diktatūras līdz demokrātijai. Jā. Ko manuprāt pat izmantoja Soldertātes laikā Polijā vēl pirmo reizi. Pie šī vīra ir ciemojušies absolūti visi lietuviešu un latviešu līderi. Sajūdis un atmodas. Tieši tā. Viņš ir konsultējis Serbijas atpor, savukārt gatavojis konsultants, kas pēc tam devās revolūciju izplatīt tālāk uz Grūziju. Ja? Grūzijā savukārt bija viss stipri vieglāk, jo tur Soros finansēja arī policija, kas tajā laikā saņēma pa 1000 eiro rokās mēnesī, ja? Un veidoja savus triecienu vienības. Tā kā viss ir ļoti caurskatām. Turklāt, kas tajā laikā ir ārkārtīgi interesanti, ka visās valstīs vienlaicīgi parādās dažādi guru importēti. Ja? Sākot no Ukrainas, beidzot ar Grūziju, nerunājot nemazam par visādiem valdiem adamkus. Jā, un kā parasti viņi nāk pārpadīķi un tur viņi tiek rūpīgi sagatavot. Nu jā, arī jautājums, teiksim, kas tas tāds par psihoneiroloģiskās programmēšanas institūtu, no kurienes nāk mūsu vairvīķi, jā. Nu, to viņi nekad nepastāstīs, protams, es domāju. Viņi gan šeit ganījās vēl padomijas laikā, vēl kad pirms atmodas te rūpīgi. Dubulta aģents, saki. Varbūt, jā. Es, jo šodien pie šodienas likumiem labāk lietot sarkazmu, jo par katru vārdiņu tev var paņemt pie vienas pēcpuses. Jā, tā kā lietosim vārdiņu varbūt, jā. Varbūt, jā. Jā. Nu, protams, bija brīdis, kad daudz lētāk bija sarīkot oranžo revolūciju nekā nepieciešamajā valstī
iebrukt. Tieši militārs uzbrukums ir vienmēr dārgāks. Tieši, bet Trojai varēja uzbrukt tiešā militārā uzbrukumā, bet lietoja Trojas zirgu. Bet svarīgs jau tikai rezultāts. Tieši tā. Nu, un rezultāts neizpalika, tāpēc, kad visa Austruma Eiropa nonāca Rietumu korporāciju kontrolē. Rezultātā visi tika aplaupīti, kā rādīja 2008. Gads aplaupīti arī vairāk kārtīgi, tā kā, nu, biznesis rulē. Ko darīja šajā laikā Āfrikā? 2011. Gads un oranžo revolūciju strauja izplatība Ziemeļā Āfrikā. Tunisā tas sākās ar kādu kurpnieku pašsadzināšanos, Sudānā tas sākās ar valsts sadalīšanos, separātismu tendencēm, Ēģiptē uzdarbojās brāļi musulmaņi, savukārt Sīrijā jauniešu aizturēšana beidzās ar Sīrijas armijas sašķelšanos, nu, kas vēl nav beigusies līdz šim brīdim. Kas ir kopīgs visām šīm valstīm? Visās šajās valstīs ogļūdeņražus izstrādāja pārsvarā ķīniešu kompānijas. Kad sākās juks, tad, protams, viss tas apstājās, un ķīniešu vietā nāca Franči, Beļģi, Amerikāņi, Angļi un visi, kas bija dalījuši labumus. Tā kā gadu tūkstošiem karš starp austrumiem un rietumiem nekas absolūti, nav mainījies. Par tirdzniecības ceļiem, par narkotiku trafiku ceļiem, kas ir daudziem svarīgs, to mēs parunāsim citā raidījumā. Ir poļiem teiciens, ja nav skaidrs, pa ko iet runa, tad runa parasti pa naudu. Šitā, nekas nav mainījies. Un tā tad, kādas ir šīs parastās tehnoloģijas, lai varētu mūsdienās saprast, vai tā ir īsta revolūcija, vai tas ir tikai ielu pabļaustīšanās. Tātad tīkla revolūcijas tiek gatavots ļoti rūpīgi. Sākumā tiek iesaistīti kvalificēti emigranti, iefiltrēti aģenti, un sagatavošanās fāze var ilgt ļoti ilgi. Piemēram, vislabākos panākumus gūst kādā valstī ieaudzējot izglītības sistēmā atvērtos fondus ar nezināmu izcelsmi. Piemēram, Argentīnā 20 gados izdevās šādā veidā pilnīgi degradēt izglītības sistēmu un pārvērst valsti par noziedzības perēkli, tikai pazeminot izglītības līmeni. Jo bija ārzem struktūras, kas bija apņēmušās palīdzēt reformēt mācību procesu un nomainīt skolu programmas, un tas viss notika ārkārtīgi viegli un eleganti. Tātad debilizācija notiek, lai atvieglotu pārvaldi. Mūsu tāds laikraksts ir DDD, viņi varētu tulkot kā deindustrializācija, depopulācija un debilizācija. Tieši tā. Tad tiek sameklēti un radīti viedokļu līderi, tādi kā blogeri, muzikanti, pazīstamas personības. Un tad tiek radīts arī kāds sauklis vai atslēgas notikums. Piemēram, metro nē bija ļoti zīmīgs sauklis tajā tālajā 91. Gadā. Sekoja arī aktīvā fāze, kad liels masts tiek vests uz konfrontāciju. Nu, tad, kā jau tu teici, seko upurs. Jā, rituālais upurs, kā saka, jo jābūt ir vietai, kur pionieriem vai oktobarai vēl kaut kam nākt un atdot godu. Kā bija kādreiz privietki baļķīšu, plivūt karablī, privietki baļķīšu, nu, ir jābūt. Sabūvējām betona aizsargvaļņus ap dažādām ēkām, kurām, diemžēl, neviens neuzbruka, bet, nu, bija tā pārliecība, ka mēs taisam revolūciju. Interesanti, ko ukraiņi vai sīrieši teikt, ka mēs viņam stāstītu, ka var sadoties rokās un ārzemi karaspēks viss paniski mūk projām. Laikam viņi tā pasmaidītu pa mums. Edvīn, īsta brīvība pērk brienot pasinīm līdz ceļiem. Savādāk, jā, un bezmaksas sieras parasti ir pebuslazdā. Tieši tā. Nu, lūk, par šiem notikumiem Lietuvā joprojām ir viens cilvēks, kurš šad un tad kaut ko pastāstīja neuzmanības. Konkrēti pie Viļņas teletorņa tika atvesti zemessargi. Ir raksts, ka savējies šāva pa savējiem. Savējies šāva pa savējiem, tieši tā. Kas šāva pa mūsu teleoperatoriem, es domāju, ka mēs nekad arī neuzzināsim, bet nu vairāk kā skaidrs, ka tā, tie nebija armīnieki, ja, jo tas viss iztījās pilnīgi, pilnīgi savādāk. Tīpaši, ja vēl paiet 20 gadi un tādi paši snaiperi parādās dažās katrā revolūcijā, jā, gadrīz vai... Šeit konkrēti Tunisā ir pat iefilmēts blonds snaiperis, kas noņem ķiveru un palaiž savus blondos matus pa vējiem. Jā, jā, tā kā pie nēģeniem ir blondi snaiperi. Jā, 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 jā. Tieši tāpatās arī, kā Ukrainā bija kaut kāda pilnīgi nezinām, jā. Tumšie zirdziņi, kas šā uz visām pusēm. No viesnīcas, cik zinām. Jā.
Nu, tad, attiecīgi, seko varas pārņemšana. Pie latviešiem tas notika drīzāk caur muļķību, alkatību un viltu. Jā. Nu, izmantojot vietu jau nomenklatūru, nopērkēt viņu virsaišus, kā kādreiz. Tieši tā, un rezultātā iespējams mēs paglāvājām savus dzīvības, jo mūs apsist nevienam pat nevajadzēja. Nebija vajadzības, mēs paši atnesām visu, kas bija vajadzīgs. Un visu šo revolūcijas sausais atlikums šobrīd ir pilnīgi brīvība ārzem bankām. Mēs esam atdevuši savus tirgus, jo projām no valsts iet ārā apaļkoki. Pretī nāk iepakoti čipši. Ko mēs pērkam par ārzemju bankās drukātu naudu ar nezināmu sagu. Jā, arī naudas mums nav šobrīd. Un pats par sevi saprotams, ka ārpolitika nosaka Briseli un Vašingtonu. Tādā gadījumā mēs nevaram kontrolēt ne savas import-eksporta lietas, ne tranzīta lietas. Bet kur kolonija ir kontrolējusi savu ekonomiku vai ārpolitiku vai ekspolitiku? Nu tā tad, kas būtu, tavuprāt, īsti revolucionāri mēri, ja reiz mēs 13. Un 5. Runājam par revolūcijām un viņu izcelsmi? Jā, ļoti, ļoti krietni laika apakaļ 13. Un 5. Sadedzināja templiešu pēdējo vadītāju Demolē, Žaku Demolē, kurš uz sārta nozvērēja atriepties. Nu, tas ir cits stāsts, bet manuprāt, ja esi apmeldījies mežā, tad vienīgais ceļš, kā atrast ceļu ārā no meža, ir atgriezties tai vietā, kur vēl viss bija kārtībā un viss bija skaidrs, un sākt iet no sākuma. Proti, tas būtu jāatgriežās 91. Gadā, kur mēs iebridām ne tajā dīķī. Nopirktā nomenklatūra zem aizdīķa konsultantiem izmainīja mūsu pamatlikumu satversmi. Jo 22. Gada satversmē nav pilsonības likuma, kurš sadalīja mūsu sabiedrību. Jo skaldi un valdi, tas vēl zināms no Cēzara un droši vien, kas stipri iepriekš. Bija nepieciešams organizēt šīs te divas antagoniskās sabiedrības daļas, jo nerunāt par to, kad noskaņojot antagoniski Latviju vai Baltiju vai visas sadalītās valsts pret bijušajiem kaimiņiem un sadarbības partneriem Krieviju, jo būtībā tajā mitlī, ka mēs salikām robežus starp bijušajām republikām, mēs pazaudējām gan noieta tirgus, gan kooperācijas partnerus. Un, jo 22. Gada likums paredz, kad visi, kas bija, nebija citas valsts pavalstnieki un vēlējās būt par Latvijas pavalstniekiem, automatiski kļuva par Latvijas pavalstniekiem. Bet pilsonis būtībā ir tas, kas dzīvo pilsētā. Un tikai Krievijas impērijas laikā latviešiem atļāva apmesties pilsētās. Tagad no galvas neatceros datumu, bet dīvaini, kāpēc mēs viņu nesvinam. Un uz 1915. Gadu lielākais Rīgā namsaimnieku skaits, nu, patiesības labad jāsaka, ka tās mājas latviešiem nebija tās lielākās, bet skaita ziņā latvieši bija namsaimnieki vislielākā skaitā. Šodien tās ir Rietumu bankas, Zviedru un dažādas citas, teiksim, jo, kā mēs sakam, mēs dzīvojam savā mājā, kurš ir, diemžēl, ieķīlāts, tad būtībā tā nav mūsu māja, bet gan tā, tur, kur mēs esam ieķīlājuši. Un valodas referendumu, ko jebkurš varēja aprēķināt rezultātu, kurš daudz maz draudzējās ar aritmētiku, pēc iedzīvotāja skaita bija absolūti skaidrs referenduma rezultāts. Kad, protams, kad vairums nenobalsos par to, lai būtu divas valsts valodas. Bet tomēr viņš tika aktīvi reklamēts pie tam no abām pusēm, gan no Latvijas, gan no Krievijas runājošiem. Latvieti glāba valodu. Anglijā cilvēki stāvēja pa nakti rindā, lai varētu nobalsot un izglābt savu valodu no nezināmām briesmām. Bet patiesais iemesls bija pavisam cits mērķis. Bija vēl augstāk pacelt referenduma slieksni, jo jau tā augsto 30 tūkstoši notariāli apstiprinātu parakstu pacēli uz 150 tūkstoši, praktiski nepārkāpjamu slieksni. Trešais, ko izmainīja ļoti būtis, tas ir vēlēšana likums, tas ir pamats.
jo šodien visu nosaka vēlēšanu sarakstus un vēl cimdars pieregulē, kuras tās partijas pārkāpšos lieksni, kur savu dažādām viltus reitingu aģentūrām jau uz priekšu paziņo vēlētājiem, ka nepazaudē savu balsi un neadod viņu par partijām, kuras tik un tā nepārkāps šos lieksni, kas būtībā būtu nu, pretlikumīgi tādi šādi programmējot un zombējot vēlētāju vēl pirms vēlēšanā, bet tas tiek darīts. Bez tam šīs partijas nav nekādas partijas, jo pats nosaukums jau pasaka to, ka tā, tas ir pārt daļa no sabiedrības. Bet, maza daļa, es atļaušos. Bet, nu, maigi izsakoties, jo ja tie ir 240 vai pat 2000 vai 5000 pret pusotru miljonu vai miljonu, cik es nav nevienas partijas ar 5000. Nu, protams, nu, bet, protams. Bez tam tam arī nekāda nozīme nav, jo visu absolūti nosaka partijas valde un tad, kad šī partija, ja viņa ir derīga, kā saka, šai te valdošai nomenklatūrai tiek ievēlēta, tad aiz lokomotīvas iebrauc iekšā saimā vispārējie tukšie vagoniņi, kā mēs sakam, neatkarīgi no viņa prāta spējām vai politiskās pārliecības un tā tālāk. Bez tam ir noņemta deputāta atbildība nomainīta ar partijas atbildību, kas ir būtībā ir bezatbildība, jo partija nu, neko neatbilda, tikko viņa sataisa kaut kādas atvainojas mēslus. Tad partija tiek nolikvidēta, kā mēs to zinām, vēsturē neviena, ar lieliem parādiem, miljonu, un tie paši cilvēki uztais jaunu partiju, kas viņiem ar finansiem nav sarežģīti savākt tos 200 cilvēkus. Tātad vēlēšana likums. Pirms tam bija pēc satversmes 100 pavalstnieki, nebija pilsoņi, bija pavalstnieki, varēja sastādīt sarakstu. Vai tā bija partijas, vai nebija partijas. Tā varēja būt suņu miļotāja grupa, makšernieku, vai vēl jebkura grupa mājas trīs savācās un savu sarakstu. Pirmie trīs iesniedza sarakstu. Vēlētājs varēja vēlēt par visu sarakstu, partijas vai bezpartijisko sarakstu, protams, svītrot no šī saraksta sev nevēlamos, vai svītrot no visiem sarakstiem, šādi veidojot savu brīvo sarakstu. Būtībā tā, šīs vienādojot jebkuras partijas ar jebkuru citu sarakstu, mēs noņemam šīm partijām šo privileģēto stāvokli, kuras viņas ir uzurpējušas, pateicoties satversmes pārrakstīšanai. Tā kā demokrātija šai gadījumā nav nekādas, lai cik mēs pa viņu te bļaustamies dažādās vietās. Vienīgā iespēja ir atjaunot šo te satversmi 22. Gada, kad ir 100 neatkarīgi deputāti, kuri atbild tautas savu vēlētāju priekšā, jo viņš zina, ja viņš balsos nelabvēlīgi, ka tagad mēs saucam nepopulāru lēmumu, jo kas ir nepopulāri, tas, kas tautai ir nevēlami. Un tādu nav, ir tautai kaitīgi, ekonomikai kaitīgi lēmumi. Tad viņš vairs netiks ievēlēts. Un ja ir jānopērk 51 deputātu, tas ir dārgi, bez tam tas ir bezjēdzīgi, jo pēc mēneša būs referendums, ko savācot 1000 parakstus, viņu atcels. Tātad nevis iedzimta, iedomāts godīgums, par ko tas stāsta, ka nāks jauni, godīgi cilvēki, kas ir pilnīgais blefs. Nu, tikai likums nosaka viņu rīcību. Kā piemēru var pateikt, ka Padomu Savienībā nezaga tie, kuriem to bija nesodīti, nebija tāda iespēja to darīt. Un pie tam tā bezmaz tikai uzskatīta par goda lietu, kad no darba kaut ko varēja pārnest liederīgi, jo viss bija kopējuši, tad varēja, kas saka, kaut ko no tā paņemt. Bet varēja viņu arī nošaut. Varēja, ja tu ņēmi pārāk daudz. Ja tu pārkāpi šo te normu, cik drīkst ņemt. Kas mainījies? Mainījies ir sašaunājies ir loks, kuri var ir tiesīgi nesodīti zakt, un mēroks. Jo nu miljoniem un miljardiem nu nebija nekādas iespējas toreiz zakt. Tagad tāda iespēja ir, un pie tam šī te rietumu organizētā korupcija ir izdevīga, manuprāt, iespējams varbūt rietumiem, jo visi rēķini šiem te korumpētajiem zagļiem ir rietumos. Un bez rietumu gribas šo korupciju uzvarēt nav iespējams. Ko tu domā par to, Nemo? Es domāju, kad Parašenko sāka apšaudīt Donbasu tad, kad kāds viņam no bankas piezvana un pasaka, vecais klausies. Viss tev rēķini ir šeit. Tev nav iespējas pārdomāt. Un tieši tāpatās, kurš kontrolē banku sistēmu,
tas arī kontrolē visu kreiso naudu. Ne? Ko es domāju par visu šo? Es domāju sekojošo. Pie mūsdienas situācijas, kad ir pa 100 eiro var izstrādāt jebkādu mobilu aplikāciju, Latvijas iedzīvotājiem sen vajadzētu padomāt par nelielu mobilu aplikāciju, kas saucas Saima. Un no rīta, kamēr tu skuji bārdu, tu apskaties pāris jautājumus un pa viņiem arī uzreiz nobalso, tā kā tu uzskati par vajadzību. Jo tad vismaz, ja visi balso, tad visi zin, kāpēc viņi cieši. Mobilē telefoni ir visiem. Šai balsošanai jābūt ir samērā atklātai, lai katrs var iet sistēmā un pārbaudīt, vai kāds nav mēģinājis tur kaut ko cimdarot, teiksim. Ne? Nu, pavisam vienkārši. Tāpēc, kad man ir absolūta neusticība pret vēlēšanu sistēmu, ko pārstāv 20 gadus viens cilvēks. Ja. Bez tam jebkuram vištruntīgākam sijā dokumenti ir jāglabā ir 5 gadi, ja pat viņam tur ir pārsimt eiro apgrozījums, bet cik man zināms, ja es nezinu, varbūt es kļūdos, palabojiet man, ja tā ir, tad vēlēšana biļete netiek glabāta pat mēnesi, tad iet runīt pa kaut kādām nedēļām. Bez tam vēlēšanas notiek vairākas dienas, jebkur normāli citās valstīs notiek vienu dienu, no rīta sāk, vakarā pabeid. Te pa nakti var notikt viskaukas un CVK arī var notikt viskaukas. Tādās nedemokrātiskās valstīs kā Krievija ir, piemēram, video kameras katrā vēlēšana iecirtnī. Un viņas ir online, un viņas savienotas vienā kopējā tīklā, un jebkurš, jebkurā brīdī var apspīties, jebkuru vēlēšanu iecirtni, kas notiek ap to vietu, kur viņš tikko iemeta biļetēm. Šo mūsu, kā saka, demokrātijā pēdiņās, tas nav iespējams. Bez tam mums arī nav iespējas kreditēt savus uzņēmējus, jo tās nav mūsu bankas, tā nav mūsu nauda. Mums tādu iespēju nav. Mēs tikai gaidām, ka mūs atmetīs kaut kādu fondu no rietumiem, lai mēs pasardījos neko neaudzēt, neko neražot, lai mēs pļautu zāli, par ko mūs samaksās, bet neko pasardījos neaudzēt un nekonkurējiet ar mums. Mēs bijām vajadzīgi un esam vajadzīgi kā patērētāji, kamēr mums ir ko ieķīlāt. Nu, kas būs pēc 20. Gada, kad nebūs fondu? Nu, paskatieties uz jebkurām citām kolonijām, kuras jau ir noslauktas. Mēs esam, teiksim, tajā eskalātora beigu posmā un gatavojamies, kā saka, finišam. Mēs, kā saka, nebūsim nevienam vajadzīgs atbrīvotās teritorijās, jo teritorija tik atbrīvotas acīm redzami, ja kaut vai paņemsim pēdējo likumu par to, ka mums latviešiem neļauj braukt ar automašīnām, kuras reģistrētas ir Lietuvā vai citur, ja tu esi deklarējies kur citur, un tādu ļoti daudz, kuri de facto strādā Īrijā, Anglijā vai kaut, bet joprojām deklarējušas Latvijā. Šodien viņi visi deklarēsies ārā, un nu jau de jure mēs redzēsim, ka šeit ir palikuši tur miljonus vai vēl mazāk. Tā ir depopulācija. Bet kā mēs zinām, svēta vieta tukša nemēdz būt, kam viņu gatavo atliek minēt, jo mēs redzam būvējās ofisi, būvējās dzīvokļi pie šīs te emigrācijas. Tad it kā tam nebūtu jēga, tātad šo teritoriju kaut kam gatavo. Militāram poligonam? Iespējams, bet manuprāt, vairāk notiek biedēšana un ārzemē militāro krāmu pārdošana pa mūsu pēdējiem resursiem, ko mēs varētu teikt, kūdru un mežu, ko mēs varam nopārdot. Un tādā veidā viņi noraksta savu nevajadzīgo kara tehniku, biedējot, kā saka, ar Austrumu Lācu. Turklāt, kara tehnikai ir viena ļoti pozitīva īpašība. Šie pirkumi ir slepeni. Summas vairumā gadījumu netiek izpausts, demontāžas un uzturēšanas izdevumi netiek izpausti, un tur vienmēr kaut ko var nozāģēt. Vienmēr visā pasaulē tā ir bijis. Tā kā, piemēram, ir šīs te preces, ja bumbas un granātas var saukt par precēm, tajā pašā Amerikā maksā ļoti lielu naudu. Piemēram, Baltkrievijā vai Krievijā, kur šīs lietas tiek ražotas, viņas maksā apmēram 10 reizes lētāk, kam ir iziet savu starpnieku tīklam, nu, un tad tāds viss notiek. Nu, šeit acīm redzot arī tieši tāpat tās. Tātad, atgriežoties pie mūsu revolūcijām, mēs redzam, ka revolūcijas nekad nekur pie laba nav novedušas. Jebkur revolūcija ir destruktīva. Tātad, vai Latvijā ir iespējama revolucionāra situācija? Domāju, ka nē, jo vietējiem jau tik viss ir po.
kad viņi vai nu jau ir emigrējuši, vai nu taisās emigrēt, vai tie, kas mācās, viņiem jau no 10-8 jau zin, uz kurien viņi emigrēs. Un vai tādam cilvēkam, kurš būtībā sēž uz čemodāniem, viņu var izraut ārā uz kādu akciju, būtībā, kad nevajag viņiem būt, jābūt vienkārši politiski aktīvam un jādarbojās vajadzīgā virzienā. Uz ielas nerisina, jo parasti romantiķi revolūciju izdomā, tad patrioti viņi realizē un nelieši izmanto, kā mēs zinām. Bet man bija tāda interesanta saruna ar vienu grieķi, kurš man pajautāja, kuram es pajautāju, saki, kas ir ne tā ar mums latviešiem, ja jūs grieķi varat desmitiem un simtiem tūkstoši iziet ielās un pieprasīt to, ko jūs tur pieprasat, kas saka tautai, kas ir pieņems nelabvēlīgi. Viņš man pateica ļoti vienkārši, un tas man ir pārsteidz, bet es sapratu, ka viņam ir taisnība. Viņš pateica tā. Edvin, zini, starpība ir tā, ka mēs grieķi taisamies tur palikt dzīvot. Un es sapratu, ka viņam ir taisnība, ka man kļuva skumija. Jo latvieši šeit vairs negrib dzīvot. Viņi jau plāno savu nākotni citur. Un tas jau ir traģiski. Savos pasaules klaiņojumos es patiešām esmu sastaps ļoti maz grieķu. Apbrīnojam maz. Tā tad viņi tomēr dod priekšroku dzīvot pie sevis. Nu, mums ir tā, jo tālāk no dzimtas lielāks patriots. Diem žēl. Bet es domāju, ka... Viss ir iet pa spirāli vai pa riņķi, kā saka, ir šie ziema, vasara, pavasaras, un nu, nevar bezgalīgi iet uz leju, jo atsimedot nav vēl pietiekoši slikti tiem, kas nolēmuši tomēr šeit palikt. Vēl nav pietiekoši slikti, vēl tiek tērēta šie te kredīti aizņemtie līdzekļi, ieķīlātie, nākamām paudzēm ieķīlātie. Bet ir viena lieta, teiksim, ko es redzu kā gaismu tuneļa galā, kad mums nav jādod tie parādi, kurus nelikumīgi būtu aizņemās mūsu nomenklatūra no starptautiskā valūtas fonda un citiem ieķīlājot mūsu bērnu, mazbērnu nākamo darbu. Jo bez 2/3 saimas, bez tautas referenduma tika aizņemta šī nauda, kas bija ļoti būtisks jautājums, ko nevarēja tādā veidā izlemt. Un pie tam Latvijas banka, manuprāt, nav nekāda Latvijas banka, jo viņa nav nekāda sakara Latvijas valsts. Mums nav neviens prezidents, ieskaitot premjeru, kurš varētu izmainīt kaut vai apkopējai, nerunāt jo pa pašu Rimšēviču, algu, jo viņa nepakļaujās Latvijas valstī. Tā ir ārzemju struktūra Latvijas valstī. Reiz man viens argentīnietis teica, runājot par defaultiem, kad nu, valstu parādu sadot tikai gļēvuļi, ja? Un Argentīnē ir bijuši 4 defaulti. Nu, Islanda, manuprāt, ļoti veiksmīga, viņai gan paveicās, ka viņi ir uz salas. Viņai tad bija... Ok, arī Argentīna šobrīd jūtās absolūti komfortabli, ja? Un neviens viņam nekur nepiemin, tāpēc, ka reālās naudas pasaulē ir vairāk nekā vajag. Un ne jau tur ir jautājums. Jautājums, kādus resursus tu par šiem papīrīšiem var iegūt. Vai ne? Jo ne zeltu, ne naudu nevar ēst. Tieši tā. Tā kā es domāju, ka Latvijai nevajag baidīties. Un šis default būtu nepieciešams patiesības. Es būtībā piekrītu, jā. Jo vienkārši būtu jāpaziņo, ka tiem, kas aizņēmās, arī ir jādod šie parādi, jeb arī jāatstrādā kūdras purvos. Un mums ar šiem parādiem nav nekā kopīga. Tieši tā. Un tā tad, es domāju, ka šī vakara tēma mēs varētu gandrīz vai arī noslēgt. Nākošais, klausieties mūs par ģenētiski modificētiem augiem, sēklām un viņu klātbūtni Latvijā. Un viņi jau ir šeit. Pastāstīsim jums daudz jauna, par ko jūs droši vien vēl nezināt, kad Monsanto ir lieli projekti, kur tiek realizēt Latvijā. Paldies, ka klausījāties un visu labu!